Latvijas okupācijas muzejas 30. gada dienā atver izstādi Nacionālā svētnīca. Muzeja krājumā ir vairāk nekā 70 tūkstoši priekšmetu unikālu tautas atmiņas dārgumu, liecību par valsts likteni un tautas piedzīvoto 20. Gadsimtā, bet izstādē īpaši izcelti nācijas simboli. Priekšmeti ar himnas vārdiem un 12 sarkanbaltsarkanie karogi, katrs ar savu likteni. Daudz karogi ir ceļojuši bēgļu gaitās no Latvijas uz trimdas zemēm. Šis karogs atstāja Latviju 44. Gada rudenī. Kalnu ģimene paņēma to līdzi, dodoties trimdā. Mēs vēl varam redzēt nākošo karogu. Tālbraucēja kapteinis Jānis Valdemārs Rozenbergs to nopirka 1933. Gadā. Sākumā ģimene pārcēlās uz Zviedriju un pēc tam baidoties no izdošanas Padomju Savienībai grupa latviešu nopirka kuģīti un devās no Zviedrijas uz Ameriku 48. Gadā. Karogs tika uzvilkts motorburiniekam ceļā no Zviedrijas uz ASV.